Toma Stoparda Lūgā Leopoldštata ir vērienīgs kultūras lānis, kur kārt pēc kārtā skatītāju priekšā atklās Dēls teātra apjomīgais aktieru ansambls. Leopoldštata ir Vīnes ebreju kvartāls. Tā ir plaukstoša apkaime. 1899. Gada nogalē, kad pie apvāršņa ir jauns laikmets un uz svētku vakariņām, ir sapulcējusies liela ebreju intelektuāļu ģimene. Lūgas stāsts stiepsies 56 gadu garumā. Ir būtiski, manuprāt, ka vīna 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā bija modernās pasaules dzimšanas vieta. Mākslā, filozofijā, psiholoģijā, mūzikā, arī dizainā. Un Lūga apvieno un runā par visiem šiem elementiem. Svarīga tēma ir par savu rētu apzināšanos. Vai tu zini, kur tavs vectēvs ir apglabāts? Vai tu zini, kas ir šie cilvēki fotogrāfijās? Šai ģimenei būs jāpieredz grautiņu, geto, dzeltenās zīmes. Bet viņu dzimtas cilvēki izdzīvo. Leopoldštate drosmīgi aplūko, ko nozīmē būt citādam. Svešiniekam starp svešiniekiem ne tikai pašu, bet arī citu acīs, ko nozīmē asimilēties. Notikumi raisa arī paralēls ar šodienas notikumiem pasaulē. Mans Persijas Čemberlins, kurš ir britu žurnālists, atbrauc no konferences un paziņo, ka nav vairs ebrejas amatnieks vai ebrejas mecenāts. Jūs visi esat kad vienādi. Jums tas ienāks iekšā un jūs visus izsūtīs. Uz ko ir ļoti plaša nereakcija, ka mēs esam tādi un nākamais skats, kur nāk iekšā un izdala apiņas arī 12 no saviem koferīt visu lūdzu lejā. Tas 38. Gads, jā. Tātad konferences bija izgāšanās. Pēc jau, ka Boviču kundi, nē. Delegāti sanās kopā, lai nekur nedarītu. Stoparts ir izmantojis savas dzimtas pieredzi, kā ir iespējams izdzīvot dzelzmīgās situācijās. Un tas attiec uz jebkuru nāciju, kad viens no Lūgas varoņiem Ernsts prasa Zigmundam Freidam, kāpēc tieši ebreji. Uz ko Freids atbild, es tev to gribēju pajautāt. Kāpēc tieši ebreji? Lūgu Leopoldštate režisors Džons Malkovičs iestudē neatkāpjoties no Stoparda uzrakstītiem tekstiem, kur domas ir vērtības un ar informāciju piepildītas. Ir viena loma, kas ir stipri līdzīga Grētlai. Arī Stoparda Lūgā. Tā pamatkrāsa abām šīm sievietēm ir sievietes, kas bauda dzīvi, kas prot baudīt dzīvi un paņem no dzīves visu, ko tā dod. Tā skaitā arī tos grēcīgos mirkļus, ko pēc tam nenožēlo, jo tā ir dzīve, tā ir dzīves sastāvdaļa. Katra pieredze kaut ko iemāc, liek saprast. Es nerunāju latviski, tas mani ierobežo salīdzinot ar citām valstīm, kur iestudēju un runāju valodās, kurās es saprotu, piemēram, angļu un franču. Jūs vienmēr iemācaties kaut ko jaunu, strādājot ar šādu darbu, kas ir dziļš un intensīvs un prasa lielu uzmanību. Te katra detaļa ir svarīga. Izrādes Leopoldštate skatūs telpas vizualitāti veido starptautiska komanda. Pirmsrāde 15. Septembrī Dailes teātrī. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.